Собственно, надо было. Та. Фишка та. Es likšu tagad pedāļus. Tā kā es nevarēju noņemt nost. Es gribēju, nu es mēģināju noņemt. Nu tad, kur man pedāļus? Pedāļus. Nu tik pedāļus jauni, bet redziet, uzlikt viņus visu nevarēju. Nevarēju uzlikt. Depo nopirku, nezinu, 6 vai 8 eiro es neatceros. Mēģināju atstāt cūvēt vaļā, galīgi nesanāca. Aizgāju pie meistara, kur redzētu, ka viņš ir iespīst tikšā. Viņš būs aiziet pateicis, nē. Šitas nāks ar visu vītnārā, un viņš vispār nevarēja viņu. Pat neizkustējās. Un tad viņš teica, ka klāņi jāmaina, un beigās remonts šitam ritmu, kurš maksā man te maksimums 30 eiro. 90 eiro pateica cena. Kā klāņi visi ciekšā, zobrats, ķēdē magās pusotru gads, viņi jau tādā nožēlamā stāvklē, ka vienkārši vāks. Es nezinu, kāda materiāls tagad tirgo. Vienkārši kaut kāds materiāls, kaut kāds, ritenis netīrs, es neesmu tīrījis, bet vienā sakot tā, nupirku lodītes, viņas ir, pasūtīju, tā, tāds, man vajadzēja, dzirdu, pasūtīju, ka te 20 lodītes, un te 20 lodītes. 3,175, man vajadzēja 3,25, nu vispār pēc mēriņa tur 3,25, nu viņš mazāks. Un tās lodītes ir ritini, tur vajadzēja pārlikt, viņš lielāks, jauns 10 labi. Kopā samaksāju lodītiem 3,40 eiro, nezinu. Nu šis 1 eiro, šis eiro 40. Pat jau, nu, labi, tad būtu. Tā. Kā mēs to darām? Tā. Tā, mēs tā, tā. Ok, viss tur ir. Redzējāt? Tā, tagad mēs orientējamies. Vajadzētu gaisa mēs. Tā. Nu, pie šitādu kaut kādu šitādu. Nu, nē, tas tu uz vietas, kur būtas pārdod. Vienīgi, kas bija, tas ir reduktoriem, kur smērē un tur zāles pļāvēja. Nu, varētu būt, ka vienalga labs mērķi pedāļiem točni derēs. Tā. Izslīkšu. Tikai gaisa papildus. Būs tāpēc. Papildus gaisa. Vai gaiši ir. Super gaiši ir. Tikai zāles pļāvēja. Tā. Tas ir vieniem pedāļiem. Tā. Mums otiņa. Tā, tas ir, lodītes ir, un paši pedāļi, piši nutīrī, nu kaut cik nutīrī, tad ņemsim paši sūdīgāko, tā, kā mēs te darām, es jātais vaļā, nezinu, ok, tad melna, kas šķida tās mērķi? Varēja būt biezāk. Jā, un te izlika. Nu, te vai labi. Man jau patīk, ka ķita tāda riktīga. Nezinu, šitā magās paši ķitriši. Jo viņam man tā lūdītim jāpielīp klāt un jāturās. Bišķi vairāk jāpiesmēri. Neredzēt neko. Pat pie gaismas lielas. Figā neko redzēt nevaru.
Vajadzētu vairāk. Tu izmērēsim tā vairāk. Lai maz neliekas. Ok. Un tā ir bišķi vairāk. Nu, bišķi pašķidrišķi tādu. Es to nevaru piekt. Vajag tādu ķitādu. Nē, liekas jau labi iekšā. Liekas labi. Iģēļis. Tā. Tagad. Tā. 10 lodītes vajag. Blin. Tā. Tā. 1, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Davai mēsiņas. Jo, ar 10. Nu, davai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Man vien pazudīja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nezinu, es jau esmu vien pazudējis. Nu, kas tas ir, nu? Nu jā, pagaid, tiešām viss desmit ir. Jāizskaita, cik tur ir. Un te ir 20. Tā. Vajadzēja ņemt kāds 50. Vai 1, 2, 3. Tu maziņas esi lūdīts. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 9, 20. Bet es esmu vienu pazaudējis. Tad kaut kur vienu. Uz galda. Jau pazaudu. Nu, blin, nu. Labi, ieliksim lodīti to. Labi, pasīsimies pa vai turās. Tā. Ko mēs te liekam? Tā mēs varētu izmērēt. Mēs uzmērēsim te virsū. Izliksim. Bīzam. Un te vēl. Viss nevarētu ieraudzīt. A, nekur vīna palika. Vīna iniekšā ir. Iniekšā neiznāca ārā. Blin. Tā, ir viss. Vienkārši maisiņā palika. Tā, paņemam šito, kā viņš saucās. Kaut kādu otiņu. Un te otiņi ir. Es tikko otiņu smērēju. Tā, tagad mēs sagadīsim otiņu. Tā, paņem otiņu. Paņem ķiplīti. Un mēģinās te bišķi viņi. Nu tā. Tā, liekam. Pirmā. Nākamā. Otrā. Trešā. Tā. Ceturtā. Un višķi sasmerējam. Vispār jābūt tai ķitei bīzākai. Izkrit caur. Jābūt. Ne, kaut kā tāda līdzīga smēra bija iekšā. Jābūt bīzākai. Tāds darbs. Kā viņš tā ir. Varēja vairāk to paņemt. Nekad 10. 10 te varētu, nu tikai te varētu ielikt. Mm.
Nezinu, tev vajadzēja vairāk paņemt. Nu, varbūt tos, lai ir. Lai ir. Tev varētu ielikt vēl 1, 2, 3 lielu tikšo. Bļin, nu, kāpēc es tā? Nu, ne, nu, izrādīt tikai bija 10 bija. Oriģināli. Nā, bija liekam, to tā būs ir 10 arī. Tā, tā. Te man ir pat šitās. Rīdums te. Un davai mēs. Jā, vajadzēja vairāk, vajadzēja, nu, visas ekonomē, vajag, nevajag neko ekonomēt, vajag vairāk. Kā te vajag kaut kur atzēt? Jā, pēc kā mēs ielikt to lodīt priekšu, tur nevajadzēja. Tā viņa, tā. Nē, nu viņa. Jā, viņa nemai, viņa bišķi tur. Vēl, ka viņa. Ļoti ūdeni, nu, ūdeni, viņa visu atspiež nost. Ok, salikām. Principā varētu tik, tā. Iekrīt ārā. Tā, viņš pilikst klāt. Mums tikā nekas nekrīt ārā. Redz, tik daudz. Un viņi varēja būt vēl viens, divi, nu, vismaz trīs slodīts arī tikšu. Tā, man tagad ir, man ir tagad ir vēl 20 slodīts, bet citi, nu, bišķi lielāk. Tie, vai kā varētu vienā pusē pielikt. Tu līdz būtu, ja viņi nemainīs. Man ir kā vēl, varētu pielikt te trīs. Un tu vari, ir kā jā, un tās pielikt vienu otrā pusē. Vecās, kas pie, kas iznāca ārā. Tu man tikai 20 gabals. Nu, labi, padomāsim. Tā, kā, ir kā ir asums. Apīkuši tāds, nu, tu bija tāda plīvīte, ko ir tā plīvīte. Šitā, tāda. Un tad pusēs viņas savāvus, gan es biju kārā. Nu, ikā es tādu vienkārši gumiju uzliku, vienkārši uzlikšu uz sulu. Nu, tad tā. Pēc tam pistams klāt, lai tur bija nekādi rūžinīja tiekšā. Šo tāds smuks, tam līdzīgi. Bet labi būs gumija. Piesmērēšu. Pēc kādu laiku vienkārši. Nezinu. Nu tāda fiška, labi, lai tie ir. Tā. Nu, bet te tāda. Tā. Es nezinu, kas ar visādiem figņu tīri. Vajadzēja tur kārtīgāk notīrīt. Un šitā jāuzskrēja virsū. Kur man atslēga ir? Es uztaisīju atslēgu. Kur man ir? Mētājās. Viņa tā skrūvējās ir su. Pārbaudīsim, vai skrūvējās. Skrūvējās. Labi. Tad atradīsim atslēgu. Un liksim klāt. Tā. Ierakstās. Tā atved atslēgu. Es esmu speciāliem pievīlēju. Lai iet iekšā. Tā, mēs mums tagad uzlikšu uzreiz. Ielikšu iekšā to atslēgu. Zinu, vajag precīzi. Višķi jāpadāvas iekšā.
stingrāk višķi. Nekrīt ārā. Te man krīt ārā. Te mēs to. Ok, ir iestāstišķi. Sies viņu izvīlēja. Vispār jau viņa baļ caurmiņš maziņš ir, blin. Precīzi jātrāp. Šitiem pedāļiem ir 20 gadi. Tā. Tas stingri paika. Šķēlēs es vēl. Redzēt, ja tā griežas tā. Tā. Blin, jau vajag. Nu, blin, kaut kas ir luft. Tā. Lufte. Davai mēs. Tas vēl? Tagad nav lufta. Tā stingri. Nē, nu viņi tur izpiežās normāli. Tur lūdīts viss iet. Tā. Nu, tā. Tagad virsu izprūsti gadz. Uf, tas skaņš tur saucās. Nē, negriežos virsu. Jās gadzindiņš ar cormiņu. Un mēs mums tur. Tā. Uzliekam virsu šitādu. Un tā. Slēgu. Pinceti. Uzliecās visu. Super, tā. Nu tā viņš stingris, tā negrib baigi tur vaļīgi, tā. Man te atstāk jau ir, te žuvīti jau iekšā. Un atstāk. Un žuvīju visu. Tā. Vajadzēt baļķi stingri pievilkt. Par man tās laikā. Ok, tā mēs vienkārši to. Tā. Nu, man... Bišķi vaļīgāk palaišu viņā, blin. Labi, labi, viņš tad stingrāk ir. Vajadzētu jau tā, ka piespiež un viņš riņķo. Un tā, ielikam to gumiņu iekšā. Ok. Tie vīlīti ir. Tā dziļāk tur ir. Šitur. Super. Nu jūs, jā, viss, normāli, kaut kāds, ok, taisam, otro taisam, viens ir, taisam otro, nepagāju ne 20 minūtes, šito es divreiz, kamēr dabūju kaut cik, lai griežās, jā, citādi, nu, uztaisīt, kad uztais, ka viņš riktīgi griežās, tad viņš vaļīgs ir, kad uztais vaļīgi,
Un galvenais, ka te ir lufta īstenībā. Maz. Tam nav. Nezinu. Kā tik piegriezu. Jā. Atkal jātara. Maz luftu. Jā, jātara. Jā, atkal jātara. Un atkal. Tā jātais cieši, jātais. Ko darīs? Jātais cieši. Tā labi ir. Nu kā? Jārdara. Nu jārdara, ko darīs? Nu varētu tāds. Varēja man, es, kur aizgāju, varēja meistars šito pedālu sataisīt. Viņš būtu papasījis 10 eiro, es būtu mirīgi 10-15 eiro samaksājis, nekā problēma. Jo es pusdienu būšu pazaudējis, kamēr visās, lodīts, kamēr viss, vai viņš šis nav tā īstenībā. Šitās laikas, es no 14 izvīlēju uz 15 vīlēt, pusstundu vīlēju, vakar es izvīlēju. Smīklīgi, lai var aizskatē, jo tur ļoti, tā trupiņa ļoti precīzi jāiet. Veiklu skatījus, visas baigi lielās ir. Neder, šitā tikai trupiņa derē. Magās no IKEA mēbeļa kaut ko, mēbeļa montāžā viņa bija nāca līdzā. Tā, kur man te ir? Trupiņa. Šitā. Te atslēga. Ielaižos. Tāds. Reskrošu stingri un mirs. O, kā? Ienāca vairāk. Ir ikšā, lai paliek. Un tagad šitu, tur atīk, tā. Fiški. Vai, bet. Statīvu. O, mīkli iznāc ārā. Super. Divi, paņemsim. Nav luft. Stingrāk nekā viņš tad bija viņš čekala pa stingri. Jā. Nu tā viņš griežās, bet nu... Nā, okei. Okay. Liekam apakaļ. Pincet medicīnsko. Liekas. Super. Vispār jau viegli, instruments viss vajag. Vispār jau tas viss viegli. Viss izvēl, bet nav instrumenta, tas nav. Pievilkās, pagaidu. Nē, pievilkāt kārtiņu. Viņš nezinu. Nu, vispār nē. Nu, tā patā kā tas. Nu, negriežās, vien pikses negriežās, stundu negriežās, nu, nav, nebūs. Šitas tomēr ir bišķi tā. Un tā, tā stingri. Nē, normāli. Bišķi kaut kādi. Nu, labi ir. Nav, pagaidu, kur man tie orķināli šitie ir. Tie tāpat tās sūdīja griežās. Orģināli, nezinu, jo es padevu laikam, man bija pedāls, ka es uzspiedu, man viņš griezās minūti. Padevu laikam, man bija pedāls tāds. Ilgi man griezās, es tagad, tagad man vienkārši pedāju visādi vecs, tam vienzīgi, šis jauns ir tikko svaigs, no veikala, nav lietots, viens nav minis, pats viņu išu, bet, arī jūtu, es jūtos, tas lūdīts jūtu.
Es jūtos ludīts. Ok, būs labi. Es domāju, ka būs labi. Bet principā šo darbu varēja izdarīt meistars. Šitā darbu varēja izdarīt meistars. Viņš nopelnīt naudu, es īkmēt laiku. Bet tā kā, nu, viņš pateica, ka man te viss te jāmaina, man viss pārējais, bļin, tas 90 eiro. Es domāju, ka citur arī atkartās vienkārši, negrib darīt vienkārši. Nē, es vienkārši pasaku, vienkārši, ja tur 90 eiro maksā, tad kaut ko dar, ja nemaksā, tad neko nedar. Apmēram, tas tā ir stila. Tas ir, es arī nestādā pa 5 eiro, es arī prasu kaut kādu naudu, pa dienas maksu un tam līdzīgi, un arī tā. Es esmu fonā, es esmu. Un tā. Tā kā ir. Tas bija viss. Sakarā pedāļiem. Protams, man teik ir. Ja es nupiku, kur man te spīķi atslēg. Un tu spīķi atslēg. Un es. Un te spīķi atslēg nupiku. Man bija kaut kur. Es jau biju nupicis vienu, jā. Es man Rīgā nekas pa eiro nupiku. Te depo pa eiro 89. Un šito man. Guvīn. Šitā ritenī, nezinu, ir. Divu gadu. Nu, es kaut ko vidu es filmēju, kā es mainīju. Ja, un spīķi šausmīgi. Nu, es braucu pa ziemu, kad sāls un tam līdzīgi ir. Ja. Un viņš šo visu sēd. Man jau divreiz ases jau lūza. Divreiz ases lūza. Divreiz jau ases numainīs. Es vienreiz Rīgā uz Akmens tiltu. Pārlūzu, bļien, domāju, nevar uzbraukt uz Akmens tiltu. Beigās, kad jārepi lejās un neripoja. Ja. Beigās man bija. Aizgājis samainīt tos as, uzlikts, uzlikts 7, man bija 6, pārslēgums ir 7, bet uzlikts, uzlikts arī bija nodiluši, man bija toreiz. Arī gadu tikai uzlikts izgājis ķēdi, pusotru gadu, viņš izstāsts šausmīgi izstāsts, es nezinu, nu, man ir vecā ķēdi, ritenis ir 1909. Gadu. Viņam 20 gadus vecs ķēdi, viņi bija kā, nu, viņi bija kā jauni iztījās, roties. Viņi pārlūz, roties, pārlūz vienkārši tā ķēdi, vienkārši jā. Kaut kā tika, tā uzspiedās, vai tam līdzīgi, vai zobu izlauz, vai kaut kā, tam līdzīgi vienkārši pārlūz. Viņi dabūja vienkārši jaunu ķēdi, ķēdi, es tagad mēslu. Vienkārši tagad ir mēslu, visi jaunie riteņi, vismaz es tagad katos rezervas daļas, nu, Nē, šitas, ko es nopratu, ka tas Rīgā nopirka, tas labs, bet Liepājā tas nopratu, ko es nopirka Liepājā, neteiks, ka viņš bija lēts, gadu laikā nomira, vienkārši es, laikam bija speciālistiem, kaut kādiem, pie meistars, ik arī meistars lika, bet vienalga, jo man arī viss atslēgs, kas tur numainīt, nav, atslēgs vajag, instruments vajag, labi, tas bija viss sakarā, pedāļu maiņa, pedāļu atjaunošana.